Nu, sveiki, sveiki visiem! Atkal, kas gaidīja kārtējā pakošanā. My Little Box, jūnija mēnesis. Nu, paskatāmies, ko šoreiz viņi mums atsūtīja. Pārsteigts vai atkal būs neīpaši. Jo man kaut kā bišķiņ jau garīgais iet uz to, ka lai vairāk nesūtīt. Nu, redzēsim. Varbūt kaut ko, kaut kāds pārsteigums būs. Tāds jūnijs, jo šoreiz kārba lielāka, bet ne lielāka labi, bet smagāka ir. Un tur kaut kas krātās, tu redzies. Tā. Kaut kāds Rio. Tas domāts Rio de Janeiro. O, kāds un krāsains kāds mums. Jāre. Mēģi apskaties, visi redzams, ka labi. Jā, visi jā. Ļoti labi redzams. Nu, šodien vai kaut kāds, ļoti daudz kaut kā. Šoreiz varbūt viņi bija paskaties, kas mums te viss ir. Opsti, nu sāksim lielāko. Gaidu, ka mans nazītis. Vai te viss? Ne, man liek, tas ir pludmales kaut kāds. Kāds lupša? Ne, pludmales, jā, izskatās, ka tas ir vienkārši... Jā, tas pludmales. Pludmales sedziņa vienam cilvēkam. Nu jā, reku, sezonu klāt. Nu, paskatīšu, šoreiz pilna kārba. Nav tā trīs mantiņas lielā kārba. Reku, mums ir... Nu, tas ir kas tur dzīvēts. Kā latviski jums sautos parīs. O, ir vēdekls? Vēdekls, jā. Rekur kāds, kā uz zaļgans viss šoreiz vēl kāds. Forš? Rekā. No karstu. Kaut arī mums vēl vasara kaut kur tālu. Tātad šitien te. Kās te mums ir. Arī viss tādā vienā tonītīs. Mūkā zīve. Kās ir. O, auskari. Auskari. Paskaties kādi. Optikādi. Kādi interesanti, no auskaļa ar poli, tad tādas somiņas ir, kādas somiņa tādi vajag forši būs pieskaņas. Nu, šoreiz patīkam pārsteigts. Pacentušies. Pacentušies, jo cilvēki baigi daudz rakstīja, neapmierināt daudz rakstīja, ka atrakstīsies, jo ļoti maz un atkārtojas. Ē, būs man! Kas tev ir? Ah! Sāpēcā! Savu ceporīte. Forši. Nu, paskat. Apart vielīgi līdzīgi. Nu jā, viņa vienāk viss vienā tādā, jā. Tu... Jā, forši ļoti pat. Kā bērnībā, pa namka. Nu, pa namka, forši. Nu, forši. Tagad nemērīšu savojāšu savu frizūru. Uz pludno ļoti jā, labi. Jā, paskaties, vai kā. Pilnīgi paskaties, viss galds pilns. Tālāk. Tā, dienas kaut kāds laikam krēma tagasplēga, jā. Lavera, tas ir mūsu vācu dabiskā, jā? Jā. Un paskaties, cik liels nav šitie te. Jā, viņš ir kaut ko, viņš ir dzeltens. Dzeltu, no tur kas... Viņš ir mēs ar C vitamīnu, jā, ar C vitamīnu. Nav skatīsies, jā, kas te ir. Dabisku enzīmu kaut kādu C vitamīnu. Jā, tas ir vācu dabiskais, jā. Kaut kāds mēs parādīju bija iekšā, vai kas izskatīja tev? Kaut kāds izskatīja, jā, un reka kaut kā laver vēl, kaut kāds mans paraudziņš uz anci uvēdla, pret iedegumu liekas, ne? Jā, pareizi? Tā Laura man tiek konsultē. Jā, tas ir pret savu. Tas šitais maisās, o, tu tā viņš spriek nevar normāli. Tā, te kaut kādas vēl, a, te vēl būs, ar mani kaut kas būs? Tu vien skatīsimies, kas maisa pilns pa brīnumu. Brīnu ļoti pacentušies. Vai tas ir, es tikai nezinu, vai tas ir vienu mēnešu varbūt dubultais, jo pagājuši gadu bija dubulti. Ohti. O, paskaties, kā krīt. Ohti, Estee Lauder, tas ir laba firma. Tas ir ļoti laba firma, un dārga vismaz es zinu. Un paskaties, cik liels. 150 ml. Kaut kāds mūsu acumus te šķauda no smaržām laikam visam, jā? Tas ir tīrēmā maska tā ir maska. Maska sejai, o, es te laudu. Es zinu, ka tā ir laba firma.
Džordži, ar mani ir, bet paskatāties, cik maziņš ir. Paldziņš tikai lupu krāsu, laikam vai kaut kāds. Jā, lupu krāsu tā vajag. Jā, prisma glās kaut kāds, jā. Tā vajag pusi ņemšana līdzi, tu var suni. Nu jā, kāds maziņš. Lai, cik maziņš. Nā, pāri pavasisti. Vā, jā. Jā, tas ir lupu spīdus. Nu, ar mani ir tu. Kas Fito, tas šampūns ir. Kaut kāds franču, man liekas. Jā, barojo šampūns. Parīs, Pito. Nezinu, pirmais redzu tam pirmo arī. Kaut kā gels, bet kas tur nav šitam te uzacim? Jā, tas ir uzacim. Uzacim gels. Viņš ir šimereņu, viņš būs spīdīgs mazliet. Gels, jā. Jā. Laura palīdz, kā tik daudz. Man vēl tā ir tiešām dubultais. Tā paša Little Box, kaut kāds serums. Tas, nu, serumi ir mums. Serums ir kaudzē. Jā. Daudz jau davinās tāpat. Nu jā, serums mitrinoši, kā vienmēr. Šitā firma man pirmoreiz kaut kāda garancija. Djevola tomate, kaut kāds krem, bet kam viņš krem, Laura izlasīs. O, franciski, vai kādu vēl no ko es saprastu, neteikt visi franciski. Jā, nav nekas. Kaut kām krems. Nu, tas ir krems. Šķi ar smažo cauri pilnīgi. Reparīt, apa... Normāla kombinācija, šitais, normāla un kombinētai ādai šitais. Tas ir. Un tā. Jā, jāiztūko. Varbūt rokām es nebrīnītos. Jo, bet uz maržu viņš ļoti simiņš cauri visu metālu, ja tās maržu. 24 stundas. Iespējams, ka rokām, es domāju. Jā, nezinu. Tā, un arī kaut kāds koko milk. Un tas būs drīzāk meita, jo es kokosu tikai Bounty mīlu. No kokosiem. Jā, tas ir koko, tas ir priek, tas ir body krems. Jā, body krems. To esi nākais viņš nav pasmažot. Jā, jā. Jā, to es varētu. Man viņš ļoti specifisks, jā. Nu, vat koko, es vēku Bounty man garšu no kokosiem tikai. Jā, vat kā kas smaržo. Kaut arī tagad paņem jaunu garnie šampūnu ar kokos un kaut ko. Ar kokos ūdens. Ā, nu tas man patīk, jā. Nu, vat rekā, šodien vat es jāpalasi, vai tas ir dubultais vai viens, bet pagaidām man it kā neko neraksti pa dubulto paku. Nu, jāpaskatās, cik naudas ir noņemuši. Tad zināšu. Nu, šito sen bija vispār jābūt. Jā. Šitām, jā, maskai, jo viņa bija seni. Teikti, ka būs. Nu, ot tāds šodien mums ir boksiņš, pārsteidzoši, jo es, it kā viņi jau sen cilvēki saka radīt, kas atnāk, citam nāk mēnešu saku, man bija šī vēlāk, un cilvēki jau liek video, bet es neskatos, ne kā viņi saucas, treilers vai kā, jā, tajā pašā lapā, ne citiem, vienkārši pašai interesanti, savādāk nebūtu tāda sajūta pārsteigums. Nu, tā kā man patika. Šoreiz jā. Tā kā varbūt vēl atstāšu, saku, varbūt vasarā. Jā, bet tālāk redzēsim. Tā kā jā. Visiem paldies par uzmanību, paldies par laikiem, komentāriem. Paldies, ka skatāties. Un līdz nākamajai reizei.